Re! Viss ēters ir te! Visa Eiropa šo ziemu gaida ar bažām par energoresursu izmaksu pieaugumu. Jāteic, ka ir ieviest dažādi pasākumi, lai mazinātu izmaksas. Tuvojoties ziemā Eiropas Savienības dalība valsts ilgi un plaši ir diskutējuši, kā labāk risināt strauju augošo apkursu cenu problēmu mājasaimniecībām un uzņēmumiem. Un par šo un arī citiem tematiem šorīt saruna ar Eiropas parlamenta deputātu Andri Ameriku. Labrīt! Labrīt! Jā, nu šodien Latvijā ir gaidāmas meteoroloģiskās ziemas sākums, tā vismaz tiek ziņots, un tas tiešām liek daudz domāt par energoresursiem, to pieaugošajām izmaksām. Nu, šobrīd mēs arī varam dzirdēt tādu retoriku, ka šai ziemai mēs esam sagatavojušies, bet nu, tā lielā problēma būs nākamā gada un nākamā ziema. Kā tad ir tā situācija šobrīd? Tie statistikas dati ir, ka šobrīd tas gāzes daudzums, kas ir Eiropā iepirkts, viņš ir pietiekams. Nu, ņemot vērā dabīgi, kā tā ziema būs, bet tas, kas nākotnē, ir skaidrs, ka Krievijas gāzes vads būs ciet. Nu, šodien ir divi tādi lielākie piegādātāji vēl Eiropai. No vienas puses ir Azerbaidžāna, kur piegādā dienvidu Eiropas pusē, nu, tātad 100% Bulgārijai, 60% Itālijai, Grieķijai. Gāzi, nu, otrs no ziemeļa puses ir Norvēģija, nu, tātad ir arī šī sašķidrinātā gāze, bet jebkurā gadījumā skaidrs ir viens, ka gāze vairs nebūs nākotnē galvenais enerģijas ražošanas, nu, teiksim, avots, un šobrīd šī zaļā enerģija, kas arī Latvijā ir būtiska, vai tas ir saule, vējš, hidroelektroenerģija, tas būs tas, kas radīs šo alternatīvu, jo uz tās adats, cik ilgi bija, Eiropu uz oglēm un uz gāzi, tas īstenībā ir jau beidzies sapnis. Jā, nu, bet jāatzīst, tas tomēr ir tāds grūts lēmums daudzām valstīm, kurām ekonomika lielā mērā ir atkarīga no gāzes, visu laiku ir bijusi saistīta ar to un nav īsti tās alternatīvas attīstītas. Zinām, arī Ungārija, piemēram, ir koši savos izteikumos nereti. Kā jūs teiktu, tad, kad ir būtiskākie lēmumi jāpieņem par energo tieši sfēru, cik vienota ir Eiropas Savienība, pat labana? Nav viņu vienot. Ir liels domstarpības, tāpēc arī, piemēram, mēs runājam nevis par vienu paketi, kad mēs runājam par sankciju paketēm, iet pirmā, otrā, trešā, mēs esam nonākuši līdz astotai, jo tikai tad, kad tiek panākt šī vienotā rīcības ar 27 valstīm, tad mēs kaut ko panākam. Bet, ja runājam par enerģijas jautājumiem, tad bez šaubām visatkarīgākā no Krievijas gāzes bija tieši Austrum Eiropa, tā varētu teikt, jo vēsturiski visi šie vadi, gāzes vadi un naftas vadi, visi vēsturiski gāja uz Austrum Vāciju, gāja uz Ungāriju, uz Čehiju, tā skaitā arī uz Latviju. Un tas lielā mērā šobrīd vairāk ietekmē tieši šo austrumu pusi, jo rietumu pusē, Francijai, nu, teiksim, tām valstīm, kas bija, tur jau bija diversificēta šīs no enerģijas piegāde. Nu, Vācijai gan arī tā situācija nav viegla. Vācija tieši austrumu Vācijas dēļ, jo austrumu Vācijā praktiski tikai un vienīgi bija šī Krievijas gāze. Rietumu Vācijas pusē nē. Un tāpēc nu, tā prognoze šobrīd ir diezgan skumja. Ja ņem vērā, ko pēdējo divu dienu atpakaļ publicē Eiropas komisija kopā ar Eiropas centrālo banku, nākošā gadā trim valstīm ir gaidāms ekonomikas kritums. Tikai trim. Nu, trim valstīm ir Vācija, Zviedrija un Latvija. Par ko tas liecina, ka mums arī šis ekonomiskais kritums? Nu, es gribu teikt tā, ka mums laikam vairāk ir cita arī uzdevumi, jo nu, starp trim Baltijas valstīm tikai Latvijā ir šis kritums. Ja? Vācija skaidrs, tas ir viens tieši tais Austrumvācijas dēļ, ir grūti, nav liels, 0,6% tiek paredzēts ekonomisks kritums Vācijai un Zviedrijai un 0,3% Latvijai. Viss pārējās tātad dalība valsts nu, vai nu ir nulle vai nedaudz virs šīs te nulles plus nozīmē. Nu, tas nozīmē, ka mūsu jaunai valdībai, kas agar vai vēl būs diezgan nopietni pie tā jāstrādā. Jūs pieminējāt sankcijas, kas tiek pieņemtas pa paketēm, un ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs tieši vakar arī Eiropas Savienības ārlietu padomes sanāksmē aicināja apstiprināt 9. jau sankciju paketi pret Krieviju. Ko jūs dzirdat Eiropas parlamenta rindās? Noteikti satiekaties, runājat arī ar kolēģiem no dažādām valstīm, cik liels pat laban ir atbalsts šai 9. paketē? Sāksim ar to, ka atbalsts Ukrainai ir praktiski no galējiem komunistiem. Ja mēs skatāmies nu, šajā Eiropa parlamenta politiskajā spektrā no galējiem komunistiem līdz galēji labējiem. Tātad no 705 deputātiem es gribētu teikt, ka tātad par šo kompleksu atbalstu Ukrainai
nu, praktiski ir visas frakcijas. Šodien aptuveni, es teiktu, 20, varbūt 25 deputāti, pamatā neatkarīgie deputāti, kas nepiedara ne pie vienas politiskās grupas, nu, tātad ir ar šo īpašo viedokli. Tas pierāda, ja teiksim, tik liels no deputātu skaits no Eiropas parlamenta, pie tam no visām politiskām grupām ir gatavi šodien turpināt stingri atbalstīt Ukrainu, tas dod arī lielāks pilnvars Eiropas komisijai, un tas dod arī lielāks iespējas šobrīd meklēt šos risinājumus. Jau pirmo reizi arī Eiropas Savienības vēsturē pastāvīgajā budžetā, kas ir nākamgad, tika panākt vienošanās, ka tātad, nu, tiek finansēts Ukrainas šis valstiskums, kas ietver skolotāju algas, tātad mediķu algas un tā tālāk, 3 miljārdu eiro apmērā, no kuriem tātad pusi dod Amerika, tas ir 1,5 miljārdu un pusi dod Eiropas Savienība. Katru mēnesi tātad pastāvīgi tiks pārskaitīts šis 1,5 miljārds Ukrainas valstiskuma nodrošināšu. Kopā gada 18 miljārdi. Par to nobalstoja Eiropas parlaments, to tātad atbalsta Eiropas komisija. Nu, šobrīd tas ir Eiropas padomē, tas ir Eiropas padomē, kur, nu, pagaidām tātad nav vienprātības, piemēram, Ungārija uzskata, ka vēl par to ir jādebatē. Jā, bet tieši par sankcijām pret Krieviju runājot. Par sankcijām pa Krieviju, tātad vēlreiz tur, kur tiek panākta šī vienošanās, tur tātad arī tas stājas spēkā. Tas ir atkal 27 valstu absolūti vienots viedoklis. Tāpēc jau es teicu, ka ir, nu, teiksim, tā sankcija numuri. Ja, kāpēc varētu jautāt, kāpēc ir paketi 1, 2 vai 8 vai 9, tur, kur tiek panākta šī vienošanās, tur attiecīgi mēs arī ejam tālāk. Tur, kur šī vienošanās nav panākta, nu, tātad tas ir atkal diskusija objekts nākotnē. Pavisam īsi vēl par atbalstu Ukrainai, par šo finansējumu, ko jūs minējāt, ko arī ir paredzēts pārskaitīt tātad valstiskuma atbalstīšanai, lai nodrošinātu cilvēkiem atalgojumu. Skaidrs, ka kara plosītājai valstī ir jāpalīdz, bet tomēr šajā brīdī, kad runa ir par tik lieliem līdzekļiem, vai Eiropa ir skaidrs kontrolas mehānisms, kā Eiropa, un vai vispār uzraudzīs, ka tiešām tas finansējums nonāk līdz tam pašam galamērķim, līdz katram konkrētam skolotājam tādā apmērā, kā tas ir paredzēts. Bažas par to ir. Bažas par to ir. Par to arī notiek debats. Tas arī viens no tiem argumentiem, kāpēc šodien vēl Eiropas padomu, nu, kas ir Eiropas padomu, tas ir visu valstu premjerministri, nav uzspieduši zīmogu šī vienošanās. Un tas nozīmē, ka tās debats ir gan par to, kā šie līdzekļi tiek piesaistīti, jo tas, ka Eiropas Savienības katra dalība valsts maksā budžetā 1,08% no savu koprodukta, tas nenosaka šos papildus 18 miljārdus, kas ir nepieciešami Ukrainai. Tātad Eiropas Savienība ir jāaizņemās, jāpiesaista papildus līdzekļi, par to jābūt visu tātad 27 valstu piekrišanai. Es saku, Eiropas parlaments ar ļoti nospiedošu balsu vairākumu par to nobalsoja. Nu, Eiropas komisija to atbalsta. Nu, šobrīd šis jautājums ir tieši jau pie dalību valstu vadītāju nu, sanāksmes, nu, kā teikt, kompetences. Jā, jūs arī sarunas gaitā minējāt jaunās valdības veidošanas procesu un teicāt, ka nogribē vēl tā tiks izveidot, protams, bet 14. Saeimas deputāti ir ievēlēti un faktiski ir jau sākuši savu darbu, arī šobrīd vēl nav pat izveidotas komisijas. Kā jūs redzat, gan paturot prātā, kā šobrīd norit valdības veidošanas sarunas arī par to, kāds tad un cik produktīvs izskatās darbs gan topošajai, iespējams, koalīcijai, topošajai opozīcijai, arī jaunajai Saeimai? Nu, es teiktu, ka tas nav nekas jauns, tas notiek ik pa 4 gadiem, bet tā kritiskā puse varētu būt mūsu valsts prezidenta virzienā, jo nekad nav bijis tā, ka nu, tā tad jau nostrādājot vairāk kā mēnesi pēc vēlēšanām, tātad nav nominēts premjera kandidāts. Tātad tas īstenībā ir diezgan saudabīgi, jo nu, tātad, kā iepriekš bija, nu, nominē premjera kandidāti, tas nopietni veids pārunas, nu, izdodas, neizdodas, nāk tālāk, atkal nākošās alternatīvas. Nu, šobrīd ir tā kā tāda bīdīšanās, kurā nu, it kā valsts galva nav izpildījis savu pamatu pienākumu. Viņš nav nominējis premjerministra kandidātu. Tai pašā laikā iet kaut kāds vispārīgs diskusijas par to, kā skolotājs ar skolēniem parādiet domrakstu. Es domāju, ka lielā mērā arī pašu politiķi šobrīd ievēlēto, viņi ir ar lielāku pieredzi kā iepriekšējā Saeimā, vēlēšanās nodrošināt savu statusu, savus intereses ir tas, kas rāda vēl papildus spriedzi veidojot šo koalīciju. No partijas godskalpot Rīgai 14. Saeimā ievēlēts Oļegs Burovs, atgādināšu skatītāju, viņš startēja kopā ar Latvijai pirmajā vietā. Daudz ciešāka sadarbība integrācija abiem spēkiem kopumā arī ir paredzēta?
Pagaidām mēs viens otru vērtējam, tātad 26. novembrī būs partijas kongress, tātad, kur jau Burovs Oļegs kā partijas priekšsādātājs arī paudīs savu viedokli, kā mēs tālāk varam meklēt savus sabiedrotos vai arī ar kuriem ciešāk kopā strādāt. Kāds ir jūsu viedoklis par tiem sabiedrotajiem? Es gribētu teikt, ka mums ir diezgan laba pozīcija, jo gods kalpot Rīgai ir, manuprāt, viena no retajām partijām, kuri pārstāvāt Eiropas parlamentā, Latvijas parlamentā un arī Rīgas domē. Ja. Nu, tas īstenībā ir diezgan unikāls gadījums, līdz ar to mēs noteikti meklēsim partnerus. Un... Veidosiet apvienību ar Latviju pirmajā vietā? Pagaidām tas nav nolēmts vēl. Bet par to iespējams nolēmšu 26. novembrī. Vai 26. novembrī par to nolēmšu, nezinu, bet diskutēt par to mēs varam. Nu ko, pasakosim līdznotiet arī šim tematam, kā tad virzās. Paldies, paldies šorīt par sarunu. Paldies. Andris Amerīks, Eiropas parlamenta deputāts no partijas Gods kalpot Rīgai šorīt.